laba diena. Čau! Čau, čau! Kas tur notiekās? Kas tur jāiet? Tie ir Soma teātra grupa. Par radiāciju. Par radiāciju tas pasākums. Tu kāds paziņoji, ja? Ka mēs nē, tā esam. Nē, es vienkārši devu tos pusdienās. Viņi nogadījies, tu darījājot, tu vienkārši nogadījies. Jā, jā, jā. Nu, kolosā. Tagad no priekšas tad saprotu, ka ir runa par radiāciju. Man patīk, kā tiek patīk policijas tā kā tik sāktīzējušies. Un tas tiek būtu jūs. Rokšā sunīs. Skaidro. Tu skrien, vai tev vēl likās laika? Man bišķiņ ir brītiņš. Pagāj bišķiņ. Kas jums šeit par materiālu? Materiāli mums ir visas jādi. Mums ir latviešu paieris, tad mums ir pēra materiāli, bet šie ir angļu valodā. Tad... Kas tās ir? Kas tie par materiāliem? Kas, ko jūs te aģitējat? Tad šeit ir vispārīga informācija Latvijas iedzīvotājiem, jo šeit tā kā, mums ir jāstāst vairāk vispārīgie fakti. Šeit ir nopietnāk. Mēģinat ar šo aktu, ar šo teātru? Es vienkārši rielu teātru, lai parādītu atoma enerģijas ietekmi uz vidi. Un materiāli arī ir par šo ietekmi uz vidi un par Baltijas jūras radiācijas problēmu. Un arī mums ir nedaudz materiāli, ja gadījumā gadās kāds Somas, tad par alkilēto blokādu. Kas ir alkilēto blokāde? Alkilēto blokāde ir pasākums, kas notiks 28. augustā Somijā, un tā ir vieta, kur tiks būvēts jauns reaktors, un cilvēki tur protestēs. Kāds reaktors? Alkilēto 3 vai 4. Atoma reaktors, jā? Jā. Ah, kāpēc atomreaktori slikti? Satainojas, varam turpināt par šī tālāk. Man jāpasaka, cik tālu viņi drīkst kustēties. Take a few. I'm doing media work. Yes. I'm taking a look.